Šis ir pieci. Arī šīs nedēļas muzikālā pēcpusdiena var sākties, un ir jauki, ka dažreiz gadās tā, ka draugi ir arī mūziķi, un šodien pie mums studijā draugi un vokālā grupa Framest. Čau, čau visiem! Labdien! Beāte, Rūta, Jānis un Mikus ir klāt. Roberts vēl kaut kur skrien, bet gan jau arī drīz būs. Kamēr mēs vēl gaidām viņu, mēs varam parunāt. Es zinu, ka mūziķiem vasaras parasti nav atvaļinājuma laiks, bet man jautājums jums, vai visi ir nopeldējušies, vai peldsezona ir atklāta visiem? Ir. Protams, ka jau māja beigās jau kaut kur ielicām. Vismaz es. Tad es satrauktos citādāk, ja nebūtu tas vēl pagūts. Nu labi, tad stāstiet, kas notiek ar grupu Framest 15. Gada vasarā? Ļoti paldies par jautājumu. Mēs esam ārkārtīgi priecīgi pēc mūsu vislielākā notikuma. Mēs vēl turpinām priecāties par mūsu tikko ierakstīto albumu kopā ar mestro Raimondu Paulu ar nosaukumu Amber Jazz, ko mēs ierakstījām faktiski pašā vasaras sākumā un izdevām ar koncertu Dzintaru koncertzālē. Bet, protams, ka arī vasarā mums ir diezgan daudz ko darīt ar to, ka esam bijuši paviesojušies gan Austrijā, gan Vācijā. Esam šo to arī vinnējuši kādā konkursā, par to varbūt tur pastāstītu Beāte, bet nu kā reizi faktiski pirms pāris dienām atgriezāmies no diezgan nozīmīgā festivāla Vācijā MDR muzika Zomer festivāls, kas norisinās divas nedēļas Leipcigā, sākot ar akadēmisko mūziku, džez mūziku, estrādes mūziku, tāda diezgan tās liels notikums, jā, bet nu par tām prīzēm tur var kāds cits pastāstīt. Labi, Beāte, tev jau tur pieteic un stāst, nu, vispirms par to grācu, es jau arī gan izlielījos klausītājiem tad, kad tas notika, bet varbūt kāds ir aizmirsis vai nedzirdēja tas stāst, kas nu tur īsti bija. Kāds vēl nav dzirdējis tiešām. Nē, nu mēs piedalījāmies konkursā, akapela grupu konkursā, kas ir viens no labākajiem Eiropā. Un džeza kategorijā mēs ieguvām zelta prīzi, medaļu, diplomu un tā. Un izdomājām arī noriskēt un tomēr piedalīties arī akadēmiskās mūzikas kategorijā, jo mums tomēr ir apakšā tādas akadēmiskās mūzikas saknes. Un tāpēc mums arī tur labi gāja un dabūjām sudraba medaļu. Vai es apzināties ar citiem, citu valstu pārstāvjiem, kā vispār ir ar tas ir Eiropas festivāls konkurss vai pasaules? Tur bija arī no Korejas un tā kā varētu teikt. Nu, tātad pasaules. Absolūti starptautisks, jā. Nu, tad skaidrs, ka jau dabūjāt zelta medaļu, tad jau esam labā līmenī, bet kā ir ar citām valstīm? Kur tad tie labākie akapela dziedātāji ir vēl bez Latvijas? Ziniet, katram no grupā ir dažādi plus, dažādi mīnus, knifiņi. Akapela pasauli vispār ir ļoti interesanti, sākot ar to, kāda vispār komunikācija, jo viss notiek tikai ar balsīm. Tur atbrauc no visas pasaules dziedātāji. Viņi visi ļoti draudzīgi, visi apmainās ar pieredzi, ar uzstāšanos, teiksim, tā dažādībām. Tā kā to tā grūti teikt, vai kāds ir labāks, vai kāds ir sliktāks. Tiešām tā ir tāda unikāla iespēja. Paldies, ka mums ir uzņēmīgi cilvēki, kas arī starp citu Rīgā jau otro gadu ir izveidojuši Rīgas akapela festivālu, arī kuru mēs esam uzaicināti, kas norisināsies novembrī. Un tā kā es domāju, ka tā ir lieliski iespēja, ja tu redzi vienā vietā cilvēks no visas pasaules. Vai akapela mūzika vienmēr pastāvēs? Jā, kamēr būs dziesmu svētki. Pastāstiet par tām divām nedēļām Vācijā. Jūs visas tās divas nedēļas arī tur sabijāt? Nē, mums bija diezgan tāds ierobežots laiks. Mums bija iespēja sniegt koncertu tādam netālu no Leipcigas, tādā mazā pilsētiņā, bet Freiburgā, bet toties lielā vīna darītavā, kura ir uzbūvējusi pati savu koncertzāli. Vīna darītava un koncerts. Ļoti labs apvienojums. Ne? Kā ir ar vīnu un dziedāšanu? Man šķiet, ka īpaši sarkanvīns galīgi nav labs pirms dziedāšanas. Nē, nu, kā kāds teicis, vispirms jāieroja, bet nu, uz mums tas nestrādā. Uz jums tas nestrādā. Skaidrs ir pievienojies piektais spēlētājs. Čau, Robert! Hei, čau visiem! Paldies par komentāru, Beāte. Robert, vai tu arī esi pagūs jau nopeldēties šovasar? Viss kārtībā ar peldsezonu? Jā. Ir, viss labi. Viss ar peldēšanu.
Jā, ļoti labi, ļoti labi. Jūs esat tātad tikko izdevuši kaut kādu, bet konkrēti kaut ko esat izdevuši, vai jūs turpiniet rakstīt atkal kaut ko jaunu? Jā, mēs šobrīd strādājam pie mūsu jaunās koncertprogrammas nosaukumu Dainu skapis, kuru mēs veidojam kopā ar komponistu Raimondu Tigulu. Pirmas skaņojums būs manā dzimšanas dienā. Tavā dzimšanas dienā 28. augustā Zosēnos, bet Rīgā tā būs iespēja dzirdēt, to būs iespēja dzirdēt 2. Oktobrī spīķer koncertzālē, bet nu kas ir viss aktuālākais šobrīd? Koncerts 20. augustā, kas ir pavisam drīz Daugavas koncertzālē, tepat tās vēl Rīgā. Pēc nedēļas, jā, 20. augustā, kur mēs sniegsim savu solo koncertu ar programmu All the Jazz. Kur būs tiešām džez muzika gan viss tas un džez gan latviešu komponistu, gan ārzemju komponistu, gan džez klasika, tā kā būs tiešām interesanti, mēs ar nepacietību gaidām un strādājam arī pie jauniem skaņdarbiem. Un horeogrāfijas arī? Protams. Tātad viss tas džezs būs drīzumā, un kas ar to Dainu skapi? Tas nozīmē, ka tur būs tautas dziesmas? Jā, tā ir tautas mūzika. Mēs nāksim ārā no skapi ar tautas dziesmām. Tā būs jauna tautas mūzika no Dainām. Un kā mēs zinām, mums ir ļoti bagātīgs tautas dziesmu krājums, un, protams, ir tiks izmantotas arī jau esošas tautas dziesmas, bet ļoti liela daļa no šīs te jaunās mūzikas būs tieši gan Raimonda, gan manis, gan arī mums ir Roberts viena meldiņa arī ir atnesis nesen. Tikko atnesa, tā kā es domāju, tas būs interesanti, tā nebūs tautas mūzika klasiskā izpratnē, tas būs iespējams kaut kas nedzirdēts un varbūt tajā pašā laikā dzirdēts un varbūt tas pats. Visādi var gadīties. Tas pats, bet kaut kas cits. Visādi var gadīties, nu tā kā Roberts arī ir klāt, tad es domāju, ka mēs varētu arī uzlaist kādu Ziņas. Mūziku. Par cik mēs atrodamies šobrīd Vecpilsētā, mūsu koncerts 20. augustā Daugavas koncertzālē atrodas Vecpilsētā. Raimonds Pauls dzīvo Vecpilsētā un tādēļ, lai skan maestro skaņdarbs Vecpilsētā. Aiziet! 1, 2, 1, 2, 3, Mēs satikāmies Vecpilsētas ielā, kur šaurinam ir šaurs ir trotuārs. Tur pavasari nārta vēja vietā, man uzliesmoja tavu acu pārs. Tur pavasari nārta vēja vietā, man uzliesmoja tavu acu pārs. Au, nu kopš tā mirkļa, kopš tās jaukās dienas, es allaž eju pastaigāties tur. No tava smaida, tava skata vietā, nav miera vairs nekur. No tava smaida, tava skata vietā, nav miera vairs nekur. Es vakaros tur klējoju ar vienu. Es gaidu tevi, gaidu, bet tu nenāc. Pavāc pilsētu pretī vairs nekād. Es gaidu tevi, gaidu, bet tu nenāc. Pavāc pilsētu pretī vairs nekād. Mēs satikāmies Vecpilsētas ielā, kur šaurinām ir šaurs ir trotuārs. Tur pavasari mārta vēja liekā, man uzliesmoja tavu acu pārs. Tur pavasari mārta vēja liekā, man uzliesmoja tavu acu Pārs.
Muzikālā pēcpusdienā. Kolosāli paldies. Jums neviens nesaka kādreiz, ka vai tavu acu pāris vai bars? Par tavu acu ārs. Tavu acu ārs? Pāris. Pāris. Bārs arī nē. Ārs arī nē. Nē, var jau, var saprast. Es nepiecienos dikcijai, absolūti. Man tā lika. Nē, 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 nē. Vispār jūs esat visi tādi pilsētas cilvēki vairāk, vai arī kāds tomēr tas, kurš lauku dvēsela? Divi lauķi ieklīduši grupā. Kuri? Kuri lauķi? Man liekas, ka visi trīs, ne? Viens, kurš ir visilgāk bijis pilsētnieks, ir pārvērties pa lauķi. Tā arī dažreiz gadās. Tā dažreiz gadās. Labi, nu, ko jūs vēl gribat, lai es jums pajautāju, ko jūs vēl gribat pastāstīt? Ko mēs darīsim septembrī? Ko jūs darīsiet septembrī? Mācīsimies skolā. Kāds mācīsies skolā, kāds brauks kaut kur atpūsties, bet katrā ziņā jau septembra otrā pusē mēs dosimies uz... Japānu. Uz Japānu. Uz Japānu. Es par šito zināju. Jūs būsiet, jūs gribat būt Big in Japan? Centīsimies. Ko jūs, es tiešām būšu. Jūs, jums tur ir koncerti vai arī kāds festivāls? Jā, mums festivāls? Ir veseli. Nu, es tikai apskatījos to savu, to mūsu plāniņu. Mums ir veseli 4 koncerti jau paredzēt. Un es ceru, ka būs vēl. Katrā ziņā mums tā ir tāda... Tā ir tāda iespēja Latvijai sevi prezentēt mūsu kultūru. Mēs dodamies kopā ar Laimi Jansonu uz Japānu un prezentēsim to, nu, kas mums ir. Kur Japāņiem tāda interese par latviešu mūziku uzdusies? Tas tāds labs menedžments jums ir vai kaut kādas draudzīgas saiknes? Ļoti labs menedžments. Ļoti labs sveicieni Ditai. Jā! Noteikti klausās tagad. Nu labi, labi, nākamā dziesma, tad ko tur mēs tev vairs daudz pļāpāsim? Nu, es varētu pačukstēt varbūt tās, ka ļoti iespējams, ka mēs šo skaņdarbu varbūt arī izpildīsim, bet varbūt arī nē. Mūsu tuvākajā solo koncertā Daugavas koncertzālē, kas norisināsies 20. augustā. Nu, lai noskaidrot jā vai ne, tikai viens variants iet uz koncertu, protams. Man pat šķiet, ka es rīt izspēlēšu ielūgums uz, jo, uz šo koncertu. Rīt, oh. Rīt, jā. Labi. Centīšos sazvanīt. Dargie klausītāji, jūs droši varat dziedāt šai dziesmai līdzi. Ja jūs vēl neatpazīstat melodiju, es aicināšu dāmas pievienoties. Saka, jūs tagad jau atpazīstat šo melodiju. Robert, esi gatavs? Yeah, I'm ready. Here's a little song I wrote. You want my hear a note for note. But don't worry. Don't worry. Be happy. Puss miljonus, skaidrā naudās. Every day we have some trouble. When you worry, you make it double. But don't worry. Jums tiešām saka, neuztraucieties. Be happy. Neuztraucies. Esi laimīgs. Viss tāpat būs labi. Visi ļaundari tiks aizturēti. Visi labi ienāks ārā. Ain't got no place to lay your head. Somebody came and took your bed. But don't worry. Be happy. The landlord says your rent is late. You might have to litigate. But neuztraucies. Zvaniet uz Radio 5. Viņi jūs iepriecinās. Es varētu palikt pie jums vēl kādas 2 stundas. Roberts māk stāstīt anekdotes. Be happy. Grandioza
aplausu pie radio aparātiem. Paldies, grupa Frames šodien pie mums. Beāta, Rūta, Mikus. Pēc tūras neaplaudējiet. Paldies. Mikus, Jānis un Roberts, paldies, ka jūs bijāt šodien. Paldies kolosāli. Tev. Un raksturīgi klausītāji, ka šitais foršs dzied līdzi. Ļoti labi. Ļoti labi. Tiekamies Daugavas koncertzālē un pārējos koncertos. Gaidām jaunumus un veiksmi visos darbos. Čau. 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 Čau.